Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 13. Nodaļā. Jēzus tiem stāstīja vēl kādu līdzību. Debesu valstība līdzīga cilvēkam, kas labu sēklu iesēja savā tīrumā. Bet, kad ļaudis guvēja, atnāca viņa ienaidnieks un iesēja nezāles starp kviešiem un aizgāja. Kad izauga labība un vārpās brieda graudi, kļuva redzamas arī nezāves. Nama saimnieka kalpi atnāca pie viņa un teica, kungs, vai tad tu tīrumu neapsēji ar labu sēklu? No kurienes gan tur nezāles? Viņš tiem atbildēja, tas ir ienaidnieka darbs. Tad kalpi viņam jautāja, vai tu gribi, lai ejam tās izravēt? Viņš tiem atbildēja, nē. Ka nezāles ravēdami jūs neizraujat līdzi arī kviešus. Ļaujiet abiem augt kopā līdz pļaujai. Un pļaujas laikā es teikšu pļāvējiem, savāciet vispirms nezāves un sasiedniet tās kuvīšos sadedzināšanai, bet kviešus savāciet manos šķūņos. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Kas īsti ir žēlastība? Atbildi varam atrast kādā dziesmā no dziesmu grāmatas, kuru šodien paredzēts dziedāt mazliet vēlāk. Tajā dziesmā ir vārdi, katra diena, ko tu devis, katra stunda, ko tu sniedz, žēlastība man no tevis. Tātad katra diena, katra stunda, tas nu ir noskaidrots. Un ja jau atbildi atrasta, tad arī sprediķim gals. Vai arī negluži. Varbūt vēl ir vieta vienam vai otram teikumam. Tātad vēlreiz no sākuma, kas īsti ir žēlastība? Daudzu cilvēku pirmā reakcija, tas ir vārds, kurš ne visiem patīkams. Apžēlot, apžēloties, žēlīgais Dievs, kas mūsos sakustās, kad to dzirdam? Izklausās pēc tā, ka kāds, kuram ir vara un noteikšana, izrāda pretīmnākšanu kādam, kuram šādas varas un noteikšanas nav. Tuvākais ekvivalents no ikdienas, kāds lūdz valsts prezidentam sevi apžēlot. Tad no prezidents vai nu ir laipns un pretīmnākošs, atvaiž nenosēdēto sodu, vai arī turas spītīgi pie sava un neizrāda žēlstību. Un nekad nevar zināt, kā būs un kāds motīvs viņu vadīs. Vārds žēlstība atspoguļo situāciju, kurā ir viens, kurš ir liels un varens, un otrs, kurš ir bezpalīdzīgs, izmisis un atkarīgs. Un žēlstība ir tad, kad varenais un ietekmīgais, tas, kuru, tā teikt, neviens nekur nevar iesēdināt, dāsni atvaiž labākajā gadījumā sodu, apžēlo nodarījumu, ko kāds pret viņa pārstāvēto sistēmu ir izdarījis. Sods tiek atvaists. Tā ir žēlstība. Vienmēr runa par nodarījumu un sodu un to, ka kādam, kurš notiesāts, ļoti paveicās un tas tiek cauri sveikā. Tā ir žēlstība. Tā ir žēlstība. Nezinu gan. Nedomāju visu. Godīgi sakot, man grūti. Dievu iztēloties kā tādu, kura priekšā es stāvu balss kā krīts un nezinu, vai viņš apžēlosies vai nē. Es negribu savas attiecības ar Dievu aprakstīt tādiem tēliem, kā bezpalīdzīgs nabaga cilvēks iepretī varenam un ietekmīgam kungam, kurš ar pirksta mājienu var mani palaist brīvībā vai paturēt aiz restēm un atstāt tur uz visu mūžību. Vai kā stingru tiesnesi, kuram mūs ir jānosoda ar mūžīgām mēles ugunīm un tikai žēlastības dēļ viņš tomēr ļauj mums dzīvot. Šāda svešāda un biedējoša bilde arī nemaz nesaskan ar to, ko vārds žēlastība nozīmē Bībelē, kur mēs atrodam daudz citādākus tēlus un nozīmes tam, ko mēs šodien tulkojam ar šo vārdu – žēlastību. Jaunā derībā visbiežāk to sastopam Pāvila vēstulēs.
Pāvils, kurš rakstīja grieķiski, izmanto vārdu haris, un tam ir trīs galvenās nozīmes. Vispirms, piemīlība, mīlīgums. Iedomājieties, kā tas izklausītos, ja mēs Dieva žēlstības vietā sacītu Dieva piemīlība, mīļums, mīlīgums. Vai šie vārdi atbilst mūsu ierastajai bildei par Dievu? Ka Dievs ir piemīlīgs, mīlīgs. Ja ne, tad kaut kas varbūt ir jāmaina mūsu priekšstatā par Dievu. Tur kaut kas nesaskan. Cita starpā latīņu valodā šis grieķu vārds ir izteikts kā gratis. Skan līdzīgi kā grācija. Dievs ir gracios. Lūk arī šāds Dieva aspekts. Bet itāliski tas ir paldies. Un tā ir otra vārda žēlstība nozīme – pateicība. Viņš ir pateicīgs. Parašķiet, ka mums tikai jābūt ir viņam pateicīgiem. Bet izrādās viņš pats ir, tikai uzreiz nav skaidrs par ko. Vai tiešām par to, ka esam? Vai tiešām viņam ir prieks par cilvēku? Lūk, kāda neparasta melodija viņa lielajā simfonijā. Un vēl arī trešā nozīme – labvēlība un rūpes. Viņam mēs rūpam. Viņš pret mums ir labvēlīgs, viņš vēl mums labu. Droši vien mūsu ierastā un diezgan iestērķelētā izpratne par žēlstību ir veidojusies spēcīgā viduslaiku domāšanas ietekmē, kura Dievu iztēlojās kā varenu un ietekmīgu valdnieku, bet cilvēku kā no viņa atkarīgu pavalstnieku, kura tiesības bija stipri ierobežotas. Savulaik šāda bilde bija saprotama, nepārjautājama, pieņemama, jo tajā atspoguļojās tā realitāte, kas cilvēkiem bija pašsaprotama. Un var ļoti labi saprast, ka to cilvēku ausīs, kuri ikdienas pieredzē sastapās ar lieliem kungiem un valdniekiem, kuri noteica viņu likteņus un varēja izlemt, kurš dzīvos un kurš mirs, vārds žēlastība skanēja pavisam citādāk nekā mums. Taču šāda realitāte, paldies Dievam, ir pagājusi. Tā vairs neatbilst mūsu ikdienai. Un te arī ir jāatceras, ka mēs jau nevaram par Dievu runāt citādi un viņu iztēloties citādi kā vien līdzībās, tēlos, metaforās. Visas runas par Dievu ir metaforiskas un citādas nemaz nevar būt, jo mēs jau nevaram runāt par Dievu, kāds viņš ir, jo mūsu saprāts, izjūtas, ieskati nesniedzas līdz Dieva mērogiem. Ja mēs vispār vēlamies par viņu ko teikt, mums jārunā tēlos. Un tēli nāk no mūsu apkārtnes, ikdienas, uztveres, domāšanas. Mēs varam runāt tikai tādos tēlos, kādus esam pieredzējuši mēs paši. Un kādas ir pieredzējuši mūsu līdzcilvēki. Mēs dzīvojam citādākos laikos. Mēs vairs neesam atkarīgi no varenu valdnieku žēlstības. Mums pašiem ir tiesības, pilsoniskas tiesības un cilvēktiesības. Mēs varam aizstāvēt savas tiesības, ja kāds ar mums ir apgājies netaisnīgi. Mēs uzskatām, ka katram cilvēkam ir balss un vērtība, un nav neviena pieredze, kurai nebūtu tiesības tikt pārstāvētai. Tāpēc mēs varam atvērties arī pa visām citām vārda žēlstība nozīmēm, nekā viens viduslaiku cilvēks. No tādām nozīmēm, kas Dievu noceļ no augstā debes troņa un noliek mums līdzās mūsu acu līmenī, dara mums par dvēseles draugu un sarunu partneru, vienu piemīlīgu, graciozu dvēseles draugu, labvēlīgu, atvērtu, draudzīgu, kurš vēl mums to labāko, kurš vienmēr no visa meklē mums skaistāko un vērtīgāko, kurš mūs katru redz kā visdārgākās pērvas. Kā ausīs tas skan nedaudz ķecerīgi, bet tieši tāda ir kristīgās ticības ābecs, Dievs neatrodas kādā tāvā un augstā tiesas zālē un varas tronī, bet ir nācis mūsu vidū, tapis par cilvēku, iemiesojies un cilvēciskojies. Viņš ir mums tuvāk nekā mūsu pašu sirds, viņš ir no kā mēs esam dzimuši un tāds arī paliek. Mūsu dzīves, laimes, jēgas, avots, elpa un asinsrite. Un tas tad arī ir, ko apzināt vai neapzināt vēlas un pie kā tiecas katrs cilvēks šajā pasaulē. Tikt pieņemtam un mīlētam, tāds kāds šobrīd esi. Par velti, gratis. Ka vienkārši tā būtu un to varētu pieredzēt tik uz soļa,
Es esmu mīlēts, pieņemts, akceptēts, es esmu tā vērts. Un vai to piedzīvot, man nav neviens jāpārliecina, jāietekmē, jāpiespiež, jāapžilbina vai jāpielabina. Te arī atbild uz jautājumu, kas īsti ir žēlstība. Žēlstība ir, kad mēs pieredzam, esam mīlēti mūsu eksistences dēļ. Žēlstība ir pieredze, kad neviens man neliek būt lielākam, kā esmu. Kad man nav mīlestība jānopelna, nav jāiespringst vai kāds man mīlēt. Tā ir pieredze, ka es jau esmu mīlēts, pieņemts, akceptēts un iesaistīts. Un es domāju, ka katrs cilvēks ir ieausts šādā potenciālā pieredzē, kurai atvērties un kur izdzīvot, un kurai uzticēties, varbūt arī ir viens no mūsu dzīves lielākajiem izaicinājumiem un uzdevumiem. Jo tikai uzticoties šādas pieredzes īstumam, mēs piedzīvojam pestīšanu. Vai teoloģis Dorotejas Zeles vārdiem mūsu dzīves lielo pārvērtību, lielās pārmaiņas. Un patiesi cilvēks nevar šo Dieva draudzīgumu un labvēlību nopelnīt. Ne tāpēc, ka viņš nevar, ka viņš nav spējīgs, nu līdzīgi kā droši vien neviens no mums nav spējīgs nopelnīt tik daudz vai nopirktu, nu nezinu, Rundāls pivu, bet cilvēks tāpēc nevar Dieva draudzīgumu nopelnīt, ka viņam jau tas pieder. Viņš ir ieausts šajā draudzīgumā un labvēlīgumā no paša sākuma. Tas ir pats dārgākais, kas mums ir. Mēs jau esam tā mantinieki, līdzdalībnieki. Mēs esam Dieva bērni no paša sākuma dzimuši no Dieva. Un Mārtiņa Lutera šī viduslaiku cilvēka izjūta, ka tas ir kaut kas nenopelnāms, šie vārdi, šī izjūta mūsu ausīs skan mazliet pārprotam, jo te vispār nav runa par nopelnīšanu. Tu nevari nopirkt to, kas tev jau ir, to, kas tev ir dots, dāvināts, līdzīgi kā tu nevar nopirkt savu izskatu, savu personību, savu dvēseli. Tas viss jau tev ir. Vai var kaut kā nopelnīt vai tev mīlēt? Ik viens spēj mīlēt tikai brīvprātīgi. Un ja kāds tev mīl, tas nozīmē, ka tu esi viņam labs, pietiekam labs, ļoti labs. Un šī izjūta, šī pieredze reiz piedzīvot arī ir galvenais mūsu izaugsmes un pārvērtība avots, jo mēs maināmies nevis iespiesti stūrī un ķerdami pēc gaisa, bet gan no šīs bezgalīgās bagātības pieredzes. Mūs pārvērš, atver, transformē, glābj tikai žēlstība. Un te nav runa par to, ka esam apžēloti no kāda soda, bet gan, ka mūs pārvērš un glābj šī pārplūstošā labvēlība, šis nebeidzamais Dieva beznosacījuma jā, kas sacīts mums katram, arī tev un arī man. Līdzīgi kā bērns, kurš nevar neko izdarīt tādu, lai vecāku viņu mīlētu vai mīlētu vairāk, arī mēs tiekam šādi mīlēti vienkārši mūsu eksistences dēļ. Jo katram mums ir neko neaizvietojama nozīme un vēstījums lielajā stāstā, lielajā esības plūsmā un procesā. Un visas mūsu iekšējās destrukcijas un izkropļojumi, kas mums ir kā smagas nastas un kuras mēs velkam pa dzīvi kā tāda gliemeža ar māju uz muguras, tas viss ir lielākoties radies no tā, ka mēs šādu mīlestību neesam piedzīvojuši. Bet jau no bērnības katrs savā veidā esam centušies kaut kā to nopelnīt, ubagot, kompensēt un atkrituši no savas patiesās būtības un jēgas. Un ļoti spilgts. Šādu žēlistību atklājošu tēls ir šī Jēzus līdzība par kviešēm un nezālēm. Tā vēstība par mums apkārt esošo realitāti, kas ir pietiekami kompleks un diferencēta, lai varētu pret to attiekties vienkāršot. Sējais šajā līdzībā patiešām uzticās augšanai un savam laukam. Šķiet, viņš zina, ko vairāk nekā tie tramīgie kalpi, kuri tūdaļ grib tajā visā ievest kārtību. Tam, kam laukas pieder, ir pieredze par šādas iniciatīvas bezjēdzīgumu. Nu, varbūt ir kādi lauki, kādas realitātes, kur tā var, bet šajā, kur esam mēs, mūsu realitātē tā nevar, jo te jau aug viss kopā. Tas ir šīs realitātes noslēpums un izaicinājums. Te jau viss ir savijies kopā. Kā katrā no mums ķermenis, emocijas, prāts, gars, impulsi, nodomi, motīvi, pagātne un tagadne.
Tas būtu, ja kāds paskatītos mūsu katra dzimta stāstā, tajā savijumā un sapiņķerējumā, tajās paudzēs, no kurām mēs nākam, tajos musturos, kas mūs ir veidojuši un veido, kāds nostātos tam visam priekšā pretī, atrotīt rokas un teikt, nu tagad es tieviesīšu kārtību. Un tas nav iespējams. Nu, ir vienkārši kā ir. Un tā ir katram. Viss aug kopā. Nekas nav taisns un nekam nevajag tādam būt. Kādreiz tu skaties uz to visu savu dzimtu stāstu, kā daži no mums, iespējams, vakar genogramas seminārā, tu skaties un domā neglābjami. Bet ķeršanās pie izkapts vai striktiem vērtējumiem nelīdz neniek, to visu var glābt tikai žēlstība. Tikai moto izgaismot un piedot. Izgaismot un mīlēt. Un tā ir citādāka pieeja, citādāks skats. Un arī tā apziņa, jo vien neustveram to vienkāršot, ka viss ir žēlstība. Katra diena, katra stunda. Pirms vairākiem gadiem par šo līdzību es uzrakstīju vienu garāku rindkopu. Vakar to atradu, un man šķita, tā nav zaudējusi savu aktualitāti arī šodien mūsu katra dzīvēs. Un kādreiz varbūt jau neko jaunu nemaz nevajag izdomāt. Tātad kviešu un nezāļu laukus. Tur aug viss kopā, lielā juceklī nekārtībā. Tu stāvi pie šī lauka un gribi ievest tur kārtību. Un tu sāc, taču drīz tu apmūsti. Jo uzdevums nebūtu nav tik vienkārši. Ja jau runa būtu par nātrēm, vai usnēm, vai latvāņiem, taču šajā laukā nezāles ir citādākas. Te zied pienenes, dziļi ieķērušās ar savām saknēm zemē. Tur kaut kā nejauši vējš ir atpūtis magonas, kuras tagad spilgti sarkanas izvejas pār lauku. Ko darīt ar tām? Pieskaitīt pie nezālēm vai atstāt dekorācijai? Bet te vēl neaizmirstuls un vijolītes, ko ar tām pļaut nost? Un mārpuķītes, gaļbiksīši, zeltgalvītes, nemaz nerunājot par gundagām, zaķskābenēm, pīpenēm un malvēpēm, to visu ārā, arī pūkstenīšas un uguns vilīs, to es apjūtu šajā laukā. Pie tam vairums no tā visa noziedēs, iekams atnāks pļaujas laiks. Ko darīt? Kā ievest kārtību šajā puķu juceklī? Cīņu zaudējis tu atstāju lauku. Apsēdies tā malā, izmiss paskaties uz to vēlreiz un piepieši ieraugi, cik tas ir skaists vasaras saulē. Kā tas zied? Nekādas kārtības, nekāda priekšraksta, nekādas taisnās rindas, nekas ar nodomu. Bet kā tas viss zied? Visas tās puķas. Svēts juceklis šajā laukā. Lai tās zied, līdz nāks pļaujas laiks. Un kad tas atnāk, tad, kad viss jau ir noziedējis, tad šīs nezāves savāks uzmanīgi kulīšos un skaists arī būs tas uguns, kurā to visu sadedzinās, bet no kviešiem izceps maizi, ļoti labu maizi. Un tad sējais visus sasaugs kopā, priecāsies un līksmosies un valzīs maizi mierīgā klusā rudens dienā, maizi, kas ir visa šī lauka esence un destilējums, tas rezultāts, kas ir tapis, dzīmis izveidojies no šī jucekļa, šīs nekārtības, šīs satraucošā pasākuma. Maize, kurā tu sajūti gan kviešu, gan arī pieneņu, magoņu, gaļpiesīšu, nātru un usnu un pat mazliet latvāņu garšu. Tādu maizi, tik garšīgu, kāda nav ēsta nekad, un kādu var tikai tā izaudzēt, kad ļauj visam augt kopā. Vai tad tā arī nav tā? Žēlstības maize, kas izaug no atvērtības, uzticēšanās, ievainojamības, labvēlības. Tāda ir lielā realitāte, būtības pamats un avots. Dievs, nevis kaut kur, bet ar mums un mūsos. Ja atveramies, žēlstība ieplūst arī mūsos. Tā izkustina kaut ko mūsos, tā izgaismo un mīl, un varbūt kādā zipsnī jūtam, tā savijas ar mums, tā sāk ritēt mūsos, tā sāk elpot un mājot mūsos. Un tad, ziniet, rodas tāda sajūta, dzīvot, tas ir labi, neskatoties ne uz ko, dzīvot ir labi. Āmeni.